kā viņš var uzticēties. Šeit ir atnākuši tie, ko viņš ir atradis. Viņš tevi atradis, lai tu būtu šeit. Un šajā laikā viņš tevi ir aicinājis. Lai būtu šeit un darīt to daļu, kam Dievs tevi ir aicinājis. Amen. Un mēs neesam šeit, lai sameklēt atšķirības, kā mēs atšķiramies. Mēs esam šeit, lai mācītos dažādos plūsmās, metodās, veidos panākt vienu lietu, lai viņa prāts notiek kā debesīs, tā arī šeit virs zemes. Ziniet, izrādās, ka tai tēvreiz lūkšanā ir rakstīta tāda lieta, kas mums latviski nav. Tēvprāts, lai notiek debesīs, kā debesīs tā virs zemes. Šodien izrādās. Orģināli rakstīts šodien. Tur nav lūkšana, lai kaut kad rītdien, parītdien, nākošu gadu. Nē, šovakar. Te kaut kam jānotiek tādam, kas jau notiekas debesīs. Vai tu esi gatavs šovakar atvērties tām lietām? Pasaka, uzdod sev šo jautājumu, vai es esi gatavs? Vai es palikšu tajā remdenībā? Vai es tiešām es gribu izlausties caur tam? Amen. Un es gribu, lai tu uzpūti šo gāru dāvanas liesmu. Amen. Jo tu neesi šeit, lai sekot atmodai. Tu esi šeit, lai nest atmodu no turienes, kur tu esi atbraucis. Tu esi šeit, lai kaut ko saņemt no viņa un lai aiznes to tur, kur tu esi. Amen. Tu nav šeit, lai izklaidēties. Amen. Tad, kad mēs dziedājam šo dziesmu atverkums acis, man pēkšņi atgādināja šī rakstvieta, kad Elijs ar savu kalpu piecēlās no rīta. Un bija kaut kas, ko tas kalps ieraudzīja, kad armija ir apkārt viņa namam, viņa mājai. Un viņš redzēja visu cauri ar mums. Viņš pat varbūt ir priecīgs, ka viņš pirmais to redzēja. Viņš nāca paziņot Elīsam, ka mums ir cauri. Un Elīs piecēlās. Viņš jau visu zināja. Viņš jau zināja. Un viņš lūdz vien lūkšanu. Kungs, atver viņa acis. Atver, lai viņš redz, to, cik daudz, cik liela armija, cik liela resursa ir tie, kas stāv aiz viņiem, aiz Dieva tautu. Un man lūkšana, sirds lūkšana par mums, par manim, lai man atverās acis, lai es tiešām ieraugu, nevis, ko šīs fiziskās acis redz šovakar, bet, ka tiešām mēs ieraugam, ko Dievs dar tagad, šajā pilsētā, Kurzemē, Latvijā, lai mēs tiešām ieraugam, lai mums tās acis atverās un mēs visi vienot varam iet tajā virzienā, ka mēs redzam neredzamo, mēs daram neiespējamo. Amen. Tad, kad mēs redzam to, ko šī pasaule neredz, bet Elīsam bija vēl viena lūkšana. Elīs lūdz vēl viena lūkšana. Nevis, lai kādam atverās acis, bet lai kādam aizverās acis. Es atklāju Dievu vārdu, ka tas ir bībeliski lūgt par kādu, lai aizverās acis. Vecā derība, jaunā derība. Pāvilam Jēzus aiztaisīja tas acis ciet. Pāvils vēl vienam aiztaisīja acis ciet. Bet mēs varam lūgt, lai ienaidnieka acis ir ciet. Amen. Lai viņš ir stulps, vai garīgi, vai miesīgi, pilnīgi vienalga. Lai viņa plāni ir apstādināti. Lai velna darbi ir izārdīt mūsu zemē. Amen. Mūsu pilsētās, Jēzus vārdā. Halleluja. Un es ticu, ka mēs esam šeit. Es pats nezinu, kam, es pats vēl nesaprotu, ko Dievs grib darīt šovakar šeit. Bet es jūtu dziļi iekšienē, ir kaut kas vēsturisks, kaut kāds pagriezien punkts šajā vakarā. Vai tu esi noskaņots uz šo vilnu? Vai tu esi noskaņots to saķert? Ir lietas, ko mēs nevar iemācīties, bet ir lietas, ko mēs varam noķert. Tā kā šovakar. Tu var kaut ko paņemt un aizvest savu līdzi. Amen. Lūksim tieši tagad. Sēd vienkārši. Ticības lūkšana. Kungs, atver mans acis. Oh, kungs, atver, lai es redz to, ko tu redz. Kungs, atver mans auss, lai es dzirdu, ko tavs gars saka šeit. Halleluja, lai tiešām mēs... Pat tiešo no tavu garu saņem šīs lietas, ko tu vēlies pateikt mums un ko tu dari šajā laikā un šajā pilsētā, šajā Kurzemē, šajā zemē. O, kungs, atver mūsu acis, atver mūsu auss. O, lai mēs varbūt viens gars, kungs, ar tevi. Halleluja, kungs, un Jēzus vārdā.
mēs saistam šo ienaidnieku, šo rendenību, šo vienaldzību. Tiešām tas, kas ir nostājis starp maniem kungs un tevi. Jēzus vārda, prom no mans Jēzus vārda, prom no šīs vietas Jēzus vārda. Halleluja! Un es pasludinu Jēzus vārda. Brīvība šajā vietā, atvērts debes par mūsu dzīvēm. Halleluja! Brīvība mūsu garam, brīvība mūsu dāvanām, brīvība mūsu aicinājumam, brīvība tavam prātam, kungs, šeit uz zemes, brīvība tavam plānam uz zemes, brīvība tavam aicinājumam šajā laikā. O, glori! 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 Un tās bailes, kungs, kas grib uzkrist draudzē, lai tās bailes uzkrīt ienaidniekam. Lai tās bailes uzkrīt ienaidniekam, kas ir nostājušies pret tavu vārdu, pret tavu aicinājumu, pret tavu plānu. O, glori! Halleluja! Tavs vārds, kur priekšā locās visi ceļi, debesīs virs zemes un pazemē. Svētais gars pamodin, aizdedzin, atklāj to, ko kungs grib darīt šeit, šai vietā un šajā laikā. O, svētais gars, lod mums tās acis, aus un sirds. Halleluja! Halleluja! Atšķirsim Jēkabu 3. Pacel savu dievvārdu. Pacel. Es gribu redzēt. Vienalga dievvārdu, kur tevi ir dievvārds? Telefonā vai kaut kur vēl? Jā. Atcerējies, bez šo mēs tālu netiks. Amen? Šo vajag pieaudzēt pie rokas. Šo vajag dabūt mūsu sirdī. Amen? Jēkabu 3. Īstenībā, kāpēc es esmu šeit un kāpēc es kaut ko runāju, es vienkārši, es nezinu, kāpēc kungs man kaut ko dod un es, kas es tāds esmu vispār, es nekas nav. bet vienkārši es, tas, kas man ir, to es gribu arī iedot, atbrīvot. Amen. Un tāpēc es arī nesēju sacīju, man ir kaut kādas lietas, ja ir laiks, ja ir vajadzīgs, es vienkārši to gribu atbrīvot. Amen. Un tas ir vienīgais iemesls, kāpēc es esmu šeit. Jēkab 3. Ja zirgiem liekam iemaukt uz mutē, lai tos darītu sev paklausīgus, mēs valdām līdz ar visu viņu augumu. Lūk arī laivas, lai gan tās ir tik lielas un skarbi vēji tās mētā, jo sīkas stūre tās vada, kur tiecas vadītājs. Tāpat arī mēlē ir mazs loceklis, un veids lielas lietas vēl notiksies. Lielas lietas vēl notiksies. Bet kā? Šeit. Tāpat arī mēlē mazs loceklis veids lielas lietas. Redzi, kāds maza uguns iededzina kādu lielu mežu. Ok, atšķiram otru rakstvietu, ko es gribu pateikt. Psalms 107. Kā man tas viss sazīmējās? Psalms 107. Pēc viņa pavēles sacēlās vētra, kas sabangoja jūras viļņus. Tie pacēlās augšu pret debesīm, nogrima atkal dzelmē, tā ka viņu dvēseli trīcē izmisumā un bailēs. Tie viņus mētāja svaidī kā dzērumu pilns. Visa viņu gudrība bija galā. Tad viņi piesauc to kungu savās bēdās, un viņš izglāba viņus no viņu bailēm. Viņš apklusināja vētru, ka norima viļņi. Viņi priecājās, ka iestājās klusums, un viņš ieveda viņus iecerētajā ostā. Halleluja! Ostā. Kurš grib iebraukt ostā? Kuram ir apnikus vētra? Halleluja! Kungs var ievest mūsu ostā. Kungs var ievest mūsu ostā. Ja vien kungs tiks klāt tavai dzīves stūrē.
ja vien tu nodos savu dzīves stūri, kas nāk caur tavu mutārā, tu iebrauks ostā. Mēs var brīnišķīgi vakar šeit pavadīt, lūgt, pielūgt, izsist visu atmosfēru, atbrīvot, saistīt ienaidnieku, atbrīvot Dievu plāns, Dievu gribu. Brīnišķīgi. Tu esi iedvesmots, aizdedzināts, pacelts, aiziet uz mājām, un tad sākas. Zini, kāpēc sākas? Tāpēc, ka ir viens vēlns, kas vienmēr nāks pēc to tavā dzīvē, ko tu esi saņēmis no Dieva. Viņš ir zaguls, mēls un maitātājs. Viņš ir nācis, viņš tūlīt pēc šo sapulci būs klāt, neuztraucies. Tas ir viņa darbs, tā ir viņa profesija, un viņš citi ko nemāk darīt. Bet mēs kaut ko var darīt. Amen? Mēs kaut ko var darīt. Varbūt brīnišķīgs vakars. Un rīt sākās. Tev būs spiediens par tavu dzīvi. Vienalga, kā tev ir savas vājības, man ir savas vājības, un tev būs spiediens rītdien. Un jautājums, ko tu sāks runāt? Ko tu sāks apliecināt? Iedomājies tādu skatu, tu brauc ar to kuģi, nu tu līd, tu būs ostā. Tu jau vienboja, jau satiec vārdus, tu centies iebraukt un viss, tu klausies svēto garu un viss. Un pēkšņi, tavs tur pagriežas tieši pirms osts. Un iebrauc tajā trakajā jūrā. Saprot, cik nopietnis ir tas, kas ir, ko kungs mums ir uzticējis. Cik nopietnis ir katrs vārds. Jūs redzējat, ka mēs šeit pielūdzu vienotībā kopā un teic, lielas lietas šeit pasludināja. Ziniet, kas notika? Debesis pievienojās tiem vārdiem. Jo Dievs nepagodinās nevien citu vārdu, ka tos vārdus, ko mēs runās, debesis pieslēgsies tiem vārdiem klāt. Un tās debesis palīdzēs tev iebraukt tajā ostā. Amen. Un es ticu, ka mēs katrs ir ielikt no Dieva savā draudzē, savā kalpošanā, savā vietā. Un es viņu redzu tā, ka katrs mēs esam uz savu kuģi, katrs uz savus laivas un katrs savā uzdevumā. Amen. Un tas ir brīnišķīgi un skaisti un labi. Bet ir vēl viens kuģis, ko sauc par Kurzemes lūkšanā. Ir vēl viens kuģis, kurā mēs esam iekāpuši šajā vakarā. Un šis kuģis, viņam ir savs uzdevums, viņam ir savs mērķis, viņam ir savs Dieva plāns, prāts, kas viņam jāizdara. Viņam ir uzdevums. Un viņam ir jāizdara tas uzdevums tieši šajā laikā. Amen. Bet saprot, ir viena lieta, ka mēs ir pieraduši pie savam laiviņam. Mēs ir pieraduši pie saviem kuģiem. Un mums liekas, ka šis kuģis ies tā, kā ies tas kuģis. Mums grūti ir ar to kapteini, mums ir grūti ar to koordinātoru, kas koordinē visas lietas, visu to satiksmu, uz kuriem viņam jāiet katram kuģim un kur šim kuģim jāiet ir. Amen. Halleluja. Tas palīdzēs tev un man. Vienkārši atvērties Dievs, ne mans prāts, lai notiek. Tavs prāts kā debesīs, tā arī šeit. Šajā kalpošanā, šajā vietā, katrā pilsētā. Amen. O, Dievs, es negribu pieskarties, es negribu neko apstādināt ar saviem vārdiem, ko Tu, Dievs, esi iesācis. Amen. Tik nopietni, tik spēcīgi ir šie vārdi, ja mēs gribam nokļūt tajā ostā. Ja mēs gribam sasniegt šo mērķi, mums ir jāpaliek uzticīgi šim vārdam, ko Dievs ir teicis. Amen. Tas, ka mēs ir šeit, es pilnīgi ticu un es esmu pārliecināts, ka katru reizi tas izmaina garīgo atmosfēru pār pilsētu. Tāpat jau kā sacīja. Katru reizi izmaina garīgo atmosfēru. Bet ir viena lieta, ka vienīgā varu un autoritāte Dievs ir iedevis draudzē. Vienīgā. Tā ir draudz. Un iedomājies, ja tu un es esmu draudz, kam es atdotu autoritāti, ko Dievs man ir uzticējis? Un zin kā priekšnieks atdot savu autoritāti? Zin kā skolotājs atdot savu autoritāti? Ar vārdiem.
Dēmonu armija gaida blakus uz katru vārdu, ko tu pateiksi pret Dievu vārdu. Un viņi būs 100%, kaut arī tu joko, viņi ies un piepildīs to vārdu. No otras puses ir vēl lielāka armija. Tā ir eņģeļa armija, kas gaida, ka tikko mēs sacīs to, ko Dievs saka. Un tas priekš eņģeļiem ir pavēles. Iet un piepildīt tos plāns, piepildīt to vārdu, piepildīt tos apsolījumus. Amen. Halleluja. Dieva prāts šodien, lai notiek kā debesīs, tā arī šeit virs zemes. Man ir vēlēšanās sirdī lūgt šo lūkšanu, lai mēs nožēlo un atceļ. Saprotiet, ja tu esi kaut kā ķēniņš, iedomājies, tu esi ķēniņš, un tu esi devis šiem sulaiņiem šīs pavēles gan dēmoniem, gan ļauniem gariem. Tu jau esi izdevis. Un viņi jau ir aizgājuši kaut ko darīt. Tavā dzīvē. Jeb citiem vārdiem sakot, tevi šodien tā, kā tu vakar runā. kā tu aizvakar runā. Un rīt tev būs tā, kā tu šodien runā. Bet tu esi ķēniņš. Un ziniet, ķēniņi arī kļūdās. viņi krīt un klūp un kaut kas notiek. Ziniet, ķēniņš, ka viņš saprot, ka tā nav pareizi pavēle. Viņš atsauc viņu. Tam, kam ir var un autoritāte, tas var atsaukt to vārdu garīgajā pasaulē. Ja tu esi ne to runājis par saviem bērniem, tu esi var atsaukt tos vārdus, jo tev ir vāra un autoritāte. Un tā vietā, un otra lūkšana, Dievs, tagad es runāju un pasludinu to, ko tu, Dievs, ir sacījis par manu dzīvi. Ko tu, Dievs, ir sacījis par manu pilsētu. Dievs daudz runā. Cik daudz praviešojumu, vesela kaudze pravietojumiem. Jautājums, cik tu viņus atceries un cik tu viņus lieto, cik tu atbrīvo. Amen. Halleluja. Šis vakars tiešām ir mainīgs, kas maina vēsturi, kas maina situāciju. Jo arī pat valdības ir atkarīgs no draudz. Kā draudz lūks tā valdībā ies? Amen. A draudz domā, gaida, kā valdībā ies tā draudz. Bet tev ir vara un autoritāte. Amen. Un Dievs tev grib lietot. Dievs tev aicina lietot šo stūri. Lai šīs kuģis var iet tajā ostā. Es pārlasīju šodien pravietojumu par Vilkersonu. Un ziniet, brīnišķīgi 61. Jesai. Un par katru pantu ir liels nu, pravietojums par mūsu zemi, par Baltijas valstīm, un par pēdējo laiku atmodu. Un viņš teica, viss tas ir tas, ko Dievs saka. Bet tikai viens nosacījums. Ja vien tu paņemsi to nopietni, ar pieprasošu ticību, ar radikālu ticību, ka tu paņem viss, es ņemu šo. Dievs, tas, lai notiek par šo zemi. Tas, ko tu saki, lai notiek par šo pilsētu. Amen. Amen. Mūsu daļa nav vairs gaidīt vienam uz otru. Mūsu daļa ir paņemt jau to, kas mums ir iedots. Amen. Un padzīt visu to, kas nesaskan ar to. Jēzus vārdā. Un katru dienu padzīt to. Amen. Lai viņam nav vārs, lai viņam nav autoritāte, lai viņam nav spēka. Un lai sajūk viņu plānu. Jēzus vārdā. Tu tici tam? Vai tu tici tam? Tas pats strādā par tavu dzīvi. Amen. Lūksim. Piecelsimies. Lūksim šo. Izdarīs to garīgā pasaulē. Halleluja. O, debes Tevs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru. Pateicamies Tev par šo žēlastību. Pateicamies Tev par šo mīlestību, ko Tu esi mums šovakar devis un dāvājis un uzticējis. Paldies par šo iespēju. Vēl viena iespēja kaut ko izmainīt šajā pilsētā. Vēl viena iespēja kaut ko izmainīt mūsu paši dzīves. Bet Tevs visu pirms es lūdzu, kungs. Es lūdzu un nāk pie Tavu žēlastības troņa, lai var atrast žēlastību, palīdzību, apžēlošanu īstā laikā. Es lūdzu, kungs, ka mēs varam nākt ar patiesu, atklātu, godīgu sirdi pie Tevim. Tāda, kāda mēs esam. Un lūgt no sirds, kungs, piedod. Piedod, ka mēs stūri esam atdevuši kādam. Piedod, ka mēs esam runājuši ne to, ko Tu runā. Ka mēs neesam pasludinājuši to, ko Tu pasludini. Par savu ģimeni, par saviem bērniem, par savu darbu,
par savu draugu, par saviem mācītājiem, par savām, par citām draudzēm, citām konfesijām. Tēvs, piedod. Piedod šīs domas, ka es esmu pieņēmis no velna. Piedod, ka es esmu izrunājis šos vārdus. Piedod, man žēl, Kungs. Nožēlo. Un es negribu vairs atdot autoritāti dēmoniem. Es negribu vairs dot pavēles ienaidniekam. Halleluja, es negribu vairs būt par kalpu ienaidniekam. Un es lūdzu, Kungs, asins šajā mirklī, šajā brīdī. Halleluja, vien pilni tavs asins var izmainīt un darīt mūs balts kā sniegs. Darīt brīvs no pagātnes. Darīt brīvs no šiem vārdiem. Darīt brīvs no šiem vārstiem. Darīt brīvs. Halleluja. Šos vārds, Jēzus vārdā, mēs atsaucam šīs pavēles, mēs atsaucam un mēs sakam, tam vairs tā nebūs notikt. Mēs atsaucam šo, ko mēs esam devuši autoritāti, pret tavu vārdu, pret tavu gribu, pret tavu plānu, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Un šajā mirklī un brīdī, Dievs, es nodotu tev savus lūdzus, Kungs, es nodotu tev savu mēlu. Kungs, es nodotu tev savus locekļus. Kungs, lai man locekļi par taisnības ieročiem. O, Kungs, lieto mans lūdzus. Un es vēlos šai mirklī brīdī sacīt to, ko tavs kārši saka. Sacīt to, ko tu esi ielicis manā sirdī. Un es atbrīvoju, un es dotu pavēles. Halleluja, saskaņā ar tavu vārdu. Ka tavs prāts šovakar notiekas, kā debesīs tā šajā vietā. Ka tavs prāts piepildīsies manā pilsētā. Manā pilsētā tavs prāts. Tava valstība nāk manā pilsētā, lai viņi iet plašumā. Halleluja! O, Kungs, es pasludu, ka viss šī iesaļu 61, tas ir no tevi. Mēs aktivizēt tavu vārdu, mēs aktivot tavu vārdu, mēs aktivizēt tavus apsolījums, mēs aktivizēt tavu vārdu, Jēzus vārdu. Kas tavu ģimeni vada? Kas tavu draudzi vada? Un zini, kas
Un Dieva vārds saka, un visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Kam tu esi iedevis šos, kur rokas? Kurš manipulē, kontrolē tavu dzīvi? Tas ir jautājums tev un man. Halleluja. Amen. Un kur rokas ir šī kalpošana? Kur rokas ir šī? Kurai denominācija? Vai ne? Visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Halleluja. Šis labāk dos tev atcerēties. Paldies. Otrā pasaules karā bija tāds teiciens izrādās. Ja tu nepieskatīsi muti, tad kuģi grimst. Tāda bija valoda. Otrā pasaules karā. Ienaidnieks dzirdēja, kur kuģi iet un ko viņi ved. Un ieroči vai vēl kaut kas. Ja neturēs savu muti, kuģi grimst. Tāds teiciens ir bijis otrā pasaules laikā. Kādu laikā. Amen. Lai Dieva prāts par tavu dzīvi. Es pasludinu un atbrīvoju Jēzus Kristus vārdā. Halleluja. Lai mūsu kuģi nonāk ostā. Lai mūsu kuģi nonāk otrā krastā. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Halleluja. Nu, mēs varam paslavēt to kungu atkal, jā? Ja? Ceļamies un slavējam viņu. Un izsaka to visu, ko mēs dziedāsim, izsaka ar ticību. Lai patiešām tev tie, ko tev neticās kaut kas, ko tur dziedi, tu reizēm to dziedi nedomājot. Padomā, kas tas ir. Dievārds, nu, parasti saka tā, ka mēs esam Dieva instrumentu, mēs esam Dievu pagarinājusi, jā? Ja? Viņa roku pagarinājusi. Mums jādara tas, ko viņš gribētu darīt.